Re, viss ēters ir te! Valsts drošības dienests uzskata, ka nav iespējams kompromiss ar iedzīvotājiem, kuri Brīvības gatvē bijušā velotreka Maršas teritorijā vēlas izveidot parku. Šodien drošībnieki tikās ar apkājumu biedrībām, taču abām pusēm pieņemamu risinājumu rast neizdevās. Iedzīvotāji savu interesu aizstāvībai tagad aicinās palīgā valdības vadītāju Krišjānu Kariņu un plašāk stāstu Ķirtis Virbulis. Valsts akciju sabiedrība Valsts nekustamie īpašumi sākotnēji bija ļoti noslēpumaina par saviem būvniecības plāniem bijušā velotreka teritorijā. Koku ciršanas atļauja tika izsniegta bez sabiedriskās apspriešanas, būvatļauja nebija redzama publiskajos reģistros. Šonedēļ beidzot kļuva skaidrs, kādēļ tā. Šeit būvēs nevis kārtējo biroju centru, bet gan Valsts drošības dienesta jauno ēku. Drošības dienests par plānoto būvniecību līdz šim nerunāja, jo to neļaujot likums par valsts noslēpumu. Taču, ņemot vērā sabiedrības interesi, tika nolemts deklasificēt daļu informācijas. Šodien drošībnieki tikās ar apkaimju biedrībām, kas bijušā velotreka vietā vēlas redzēt iedzīvotājiem pieejamu parku. Taču abām pusēm pieņemamu risinājumu rast neizdevās. Es baidos, ka kompromiss nav iespējams. Mēs uzklausījām viens otru viedokli, mēģinājām viņu saprast, iedziļināties. Diemžēl Rīga ir tāda, kāda viņa ir. Man grūti komentēt par citiem zemes gabaliem tajā brīdī, kad mēs pēc tādiem jautājumiem tādi nebija ne valsts nekustamiem īpašumiem, nepiemērot zemes gabalu nebija arī Rīgas domē. Līdz ar to faktiski nekādas izvēles nebija. Mēs, ja tā var teikt, jūs ādiem turamies tikai pie tā, kas mums ir. Pašreizējā Valsts drošības dienesta ēka esot morāli un tehniski novecojusi un neatbilstot mūsdienīga drošības dienesta vajadzībām. Turklāt, jaunās ēkas projektēšanā jau esot ieguldītas lielas summas un, mainot atrašanās vietu, šis darbs būtu jādara no jauna. Detalizēti es nevarēšu jums skaitli minēt, tas ir valsts noslēpums, bet jāsaprot, ka tā tad ir notikusi šī ģeoloģiskā izpēta. Tā tad ir būvprojekts sagatavots jau faktiski fināla stadijā un tie cipari viņi rakstām sešiem skaitļiem. Tā summa ir milzīga. Drošības dienas noskatīto zemes gabalu sauc par degradētu teritoriju. Pretējās domās ir pilsētu plānotājs Viesturs Celmiņš, kurš jau sagatavojis parka izveides projekta uzmetumu. Ziniet, viss izšķirās šeit. Ja tie ir brīkšņi, tā tiešām ir degradēta teritorija. Ja tur ir simtsgadīgi koki un aleja, kas tika stādīti nākošām paudzēm, kuras esam mēs, tad tā nav degradēta teritorija. Šajā pilsētas daļās Brīvības ielas nav bijis neviens parks 25 gadus. Un analogas teritorijas, kur būtu gan parks, gan aleja, gan sasniedzamība, gan vēstures konteksts, kas ir Mars velotrekam, ja? No tādas teritorijas mums nav. Jā, viņiem ir iespēja izvietot citur, mēs to parku nevaram nekur pārnest. Mums uztrauc tas, ka teiks apkārtnē nav šīs zaļās zonas pietiekamā skaitā un teiks apkaimes iedzīvotāji ļoti vērtē savu apkaimu kā zaļu, lai gan ja mēs paskatāmies, kas šeit šobrīd notiek apkārtā, zaļumi paliek arvien mazāk. Neradušas kompromisu ar drošības dienestu, apkaimju biedrības rīt tiksies ar premjera Krišjāņa Kariņa biroju pārstāvjiem. Savāktie 15 000 parakstu par parka izveidi jau iesniegti Saimā. Bet cilvēki joprojām tiek aicināti parakstīties vietnē Mana balss LV. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.